Vēl valdība šodien lēma par izmaiņām nekustamā īpašuma nodokļa sistēmā. No nākamā gada nodokli piemēros arī visām garāžām un reliģisko organizāciju dzīvojamām mājām. Bet no 2013. Gada pašvaldībām būs tiesības izvēlēties nekustamā īpašuma nodokļa lielumu dažādām vietām un sociālajām grupām, tā pārtraucot situāciju, ka daļai maksātāji nekustamā īpašuma nodokļa sloks ir nesamērīgi liels, stāsta Līva Raukvargere. Kārlis Rīderers nesen pārdevis kaimiņam daļu sava zemes gabalu Mārupē. Viņš saka, pļaut lielu mauriņu un vēl par to maksāt nodokli ir gluži neliederīgi. Vismaz viens labums – par saņemto naudu māju tikusi pie apmetuma. Bet par pašu nekustamā īpašuma nodokli – kreņķis, to nepiemērojot taisnīgi. Šeipat blakām, ja, jūs pēcēt tālāk, tur aug arī tik spuru uz džungļa. Ja. Un kas tad ir labāk? Mēs arī te ieaudzinātu džungļus šeit. Visāds koks un drazgs visādāks. Un nebūtu neviena patīkama. Bet par to, ka mēs tādām puķis pļaujam zāli, iekopam, par to mums jāmaksā liels nodoklis. Valdība šodien lēma par visai būtiskām nekustamā īpašuma nodokļa izmaiņām. Ar nekustamā īpašuma nodokli būs apliekamas arī palīgēkas, tomēr pašvaldības drīkstēs nolemt nākamgad to vēl nepiemērot. Attiecībā uz garāžām šobrīd bija neliela līdzība tās garāžas, kas bija dzīvojamo māju iekšēnē, tās aplikās ar nodokļu likmi, tās, kas bija kā palīgēkas, neaplikās. Tur finanšu ministrija teica, ka tam jābūt tomēr vienādam procesam un līdz to garāžas viss apliksies ar nekustamā īpašuma nodokli. Gluži cita sistēma sāks darboties 2013. Gadā. Tad tiesības noteikt nekustamā īpašuma nodokļa likmes tiks deleģētas pašvaldībām. Proti būs likumā nostiprināta nodokļa likmes amplitūda no 0,2 līdz 3%. Savukārt pašvaldība pati varēs sabalansēt, cik liels nodokļa sloks būs katrā konkrētajā vietā. Līdz ar to, ja pašvaldība grib veidot pati kaut kādu savu nodokļu politiku vai nu labvēlīgāk uzņēmējiem vai labvēlīgāk kādām iedzīvotāju grupām, būs viss iespējas to īstenot. Valdība arī nolēma nesaglabāt esošo 25% nodokļu pieaugumu ierobežojumu. Pašvaldības pašas varēs lemt par nodokļu pieaugumu apmēriem. Kārto reizi izskatās, ka no tādas kutelīgas sarežģītas situācijas valsts, tā tempā noņem no saviem pleciem atbildības un atdot pašvaldībām. Loģiski, ka pašvaldība pati savā teritorijā šīs lietas labāk redz. Darbs priekšā grūts sarežģīts, bet nav neizdarāms. Valža ģimene šajā mājā dzīvo jau paaudzēm. Nesen viņa tēvs īpašumu pārrakstīs valdim, jo no pensijas vairs nav spējis samaksāt 260 latu lielo nodokli. Dažu gadu laikā vairāki kaimiņos dzīvojušie pensionāri savus īpašumus pārdevuši. Tie, kas jau tagad palikuši dzīvot, nomaksā to nodokli. Tagad viņš skaitās gan īdzoja Prestižu rajons. Ja? Bet pie kā vainīgi tie cilvēki, kas šeit ir nodzīvojuši pa 60, pa 70 gadu un viņu vecāki? Tomēr ne valdis, ne arī kāds cits zemes īpašnieks vēl nevar būt drošs, vai viņa īpašumam no 2013. Gada nodoklis samazināsies vai augs. Tas taps skaidrs tikai nākamā gada gaitā. Līva Rauhvarger, Valters Blūmsing uz Graudiņš, Latvijas televīzija.